Esiet sveicināti mūsu uzticamākie skatītāji, savukārt tie, kuri ir jauniņie, ja tā teikt, interesējas par šo formātu, kādā mēs runājam ar godpilno ģenerāli, tad pateikšu uzreiz, jums vajag leju pielādēt 11 TV aplikāciju vai abonējiet kanālu 11 TV, kurā jūs jau kurā dienas liekam redzēt mūsu gudrās sarunas. Ne tikai mūsu. Ne tikai, nu, tur viss kaut ko redzēt, bet runājam tikai par mums ceļa māsas, dāmas un kungi. Es pateikšu, ka no šīs dienas ne tikai Rujens Saldējums maina nosaukumu, arī Andre Pumpura epos Lačplēsis vairs nebūs melnais bruģinieks, būs vienkārši bruģinieks. Bet es uzdrošinos ģepties tumšu runā. Es balts. Tu esi balts kā krīts un tu neesi vairs. Jā. Labi, aizmirstam par to, bet par to mēs šodien raidījumā runāsim. Jo raidījums tās ģenerāļa un buļa Naglino, Naglas, jeb Naglitas, ja mēs būtu bijuši Lietuvā tā tālāk. Sākam ar futbolu. Futbols atgriežas un kas ir pats fainākais, ka tieši šodien pēc tam, kad jūs beigsiet skatīties mūs, arī Latvijas virslīga beidzot priecēs skatītājs, kur nav. Ja mums skatītāji nebūs. Iedomājies, likums atļauj. Jā, bet... Close the doors. Kāpēc? Ar, es gribētu prasīt tev kā Pēc? Filozofam. Kā filozofam? Varbūt... Kāpēc varētu palaist skatītājs, kuri tik ilgi gaidījuši? Jo Lietuvā un Igaunijā virslīgas jau sen sākušās, latvieši gaida, un kad palaiž vaļā, tad nav skatītāji. A kāpēc nelaiž? Zini, kāpēc? Es gribētu... Nē, zini, kāpēc? Tāpēc, ka sanāca baigi daudz skatītāji, baidās. Ā, pareizi. Jā, pareizi, latvieši gāži iņķi. Mums ir ultras, smultras un viss. Klausies, es domāju, ka šitie lielveikali, kā Akropola, es domāju, nobālētu. Es domāju, ka vienkārši lielveikali nesauksim vārdu Akropola un Depo un tāda palavare ir samaksājuši, lai nelaiž skatītājs, jo tad iztīrīs veikals. Veikalā nebūs rindas. Labi, mēs smējamies, bet sākam tiešām par futbolu un Čempionu līgā 8. Fināla spēles notiks Lisabonā 8. 9. augusts. Bet visas spēles notiks Lisabonā. Un klīst baumas, ka Lisabona esat iedevis labu atlaidi nodokļu maksātājiem. Nu, es nezinu, bet Čempionu līga, mēs redzam, ka atsākusies, mēs vēl parunāsim tā. Nu, Čempionu līga baigi labi, ka tomēr viņi nobeigs. Ja? Abeigs, jā. Jo kaut kas nevar saprast, kas tur notiek, kā tur ir un vispār, kādā stadijā viss tas notiks. Un tas, ka viņi salasīsies vienā pilsētā, tas arī kaut kas... Un tas būtu interesanti. Jā, es domāju, viņi vēl aizslēgs pilsētciet, ar lielu žogu. Bet vai tik nākotnē šāds formāts nebūs ar vienu saskat biežāks? Par to mēs arī šodien runāsim, ka daudz līgas izskata dažādas variantas, kā varētu... Spēlēt. Mainīt savus čempionāts. Jā, jo piķi vajag. Kaut kādu vajag. Televizijām samaksāt, skatītājs skaidrs, ka būs. Bet kā tu skaties to, ka ir atsākusies arī La Liga, tikko Barcelona spēlē? Tu esi redzējis vispār La Liga spēli? Bet kā tas Džeks izskrēja laukumā? Nē, tas Džeks izskrēja, bet tu vispār redzēji jauni? Es skatījos tāds apskats. Nav hau. Es skatījos apskats. Nē, bet kas tagad notiek? Ka viņi tur jā. Nē, nu kā, piemēram, saliek virtuālo skatītājs. Mēs tagad toreiz atcēsimies kaut kāds mēnesi apakaļ par to teicu. Mēs piedāvājam, ieciet virtuālo skatītājs. Nē, es tā filozofēju, ka jāliek skatītājs, mūzika un viss. Saprot, un vēl lielāk, es aizvakar skatījos to Palma de Mallorca un pret Barcelonu to maču. Jā. A Palma de Mallorca klusums, tu skatītāji nenāk, tas futbols nav tik populārs. Jā. A bļauj, tā kā būtu tur 100 tūkstoši. Futbolis ir atrāk. Citu vienā, ja nemaldos Vācijā vai kur bija doma, ka varētu ar mašīnu braukt ar stadionu malu un skatīties papli. Nu, fani vienkārši brauk garām, ne reāli bija tas, bet vienkārši viņi teica, kāds noraus roķeni, baigais sastrēgums būs. Nē, stāsts. Ar vēl ar autobusu, jā? Nē, var ritēt, vienkārši. Nē, galvenais, ka cilvēki ir atkal sapratuši, ka dzīve jāturpinās, un par to mēs arī priecājamies. Vācijas kauss, Bayern. Jā, un arī Itālijas kauss, Juventus Napoli, jā, ļoti labi izkārtni. Žēl, ka tikai nav žēl, kad nav Bayerns Dortmund, ja tas būtu vēl labāks. Izkārt, bet Bayers Leverkusen arī ir, kā teikt, ka krievs saka nahadu, jā, un fināls ir fināls, tur var uzvarēt vienalga kurs. Jā, bet bija pusfināli Itālijas nostījās, Ronaldo izstījās pašvaks, jā, nezinu, droši vien. Ja mēs pretī liekam Messi, kurš izskatījās ļoti svaigs. Jā, Messi ne tikai izstījās svaigs, kā spēlētājs, bet viņš arī bārdu, viņš tagad uz barber shopu un teica tā, vai 15 gadus apakaļ viņš tās pats izstījās. Un Suarez atgriezies, varētu būt Čempionu līgu. Es pastījos Barcelona ir atpakaļ. Sastāvs ir, viss ir. Galvenais, es jau domāju, ka tā
kad es savienojam Suarežu, Messi ir vienkārši nāvējoši priekš citiem. Tāpēc, ka nu, var redzēt, kā bija Suarežu iznācis uz maiņu, nu, tur uzreiz momentu desmitkārt vairāk. Nu, viņš ne momentu uztais divus momentus. Ok, ok. Nē, es tik pa La Liga saku, ka virtuālā grafika un tā fanu skaņa bija nu, vienkārši izcils. Jauninājums, ja? Un es par to gribētu teikt, ka varbūt mūsu virslīga varētu tajā stukšās, bet mums ir grafiskā interesanta televīzija, var uztaisīt grafisko? Var, bet es domāju, virslīgas budžeta kopumā budžeta nepietikt vienai komandai, lai saliktos televizors, bet domājot, ko gara darat, es zinu, ka filmēšanās ir darījuši tā, ka sēž viens sektors, 10 minūtes filmē, un tad vienkārši samainās ar vietām, lai nav tie paši cilvēki, lai varētu līdzīgi safilmēt, saprot. Paņemiet no sāpņu komandas 1925 skatītājs un saliec, jo tas nekas, ka laika mašīna. Bet tu esi redzējis nedaudz Juventus, redzējis arī, kas notiek Vācijā, Barcelona, pa Franciju mazāk kaut kuram teikt, Paris Saint-Germain nespēlē. Varētu viss kārtas būt sajauktas Champions League's? Nu, Champions League noteikti. Bet es teikšu tā, Nu, ka favorīti jau nekur nav nekur pazuduši un nekur nepazudīs, un meistarību nodzert nevar. Jā, nu nevar nodzert, jā. Trīs mēneši, ko viņi darīja? Tur šeit jau dzēra, ko viņi sēdē? Nu, zin kā, karantīnā, ko darīt, jā? Citur, kā saka, pārkāp karantīnu, citu to. Bet katrā gadījumā, nu, manuprāt, vēl tas vīruss nav beidzies, un ja būs vēl kaut kādu uzliesmojumu, nu, labi, viņi vasarā varbūt nebūs, bet, nu, kaut kādu uz rudens pusi kaut kas var notikt. Tāpēc labāk izspēlēt un tad gaidīt, kas būs rudenī. Jā, ja drīkst reklamēt arī labas cilvēkus, tad noteikti gribās pareklamēt ģenerāļu sarunu ar Uga Dumpi. Sapcīt ļoti forši, interesanti. Paklausījies? Jā, kā tas ietekmēs ne tikai mūsu, bet arī manu tiešo dzīvi profesiju un ieteikts. Nu, tiešām interesanti, tiešām. No arī no sportiskā viedokļa, kā tas varētu būt un kas varētu būt ar arēnu. Tā kā tas bija tā atkāpe, ja brīva vieta jūsu reklāmai. Braucam tālāk, MLS, jeb, Amerikas futbols, jā. Jā, Amerika futbolīgi nav, MLB ir beisbola, bet jā, MLS soccer. Jā. Tie ir izdomājuši, ka viņiem arī vajag spēlēt, tas jādara, formāts, kā to darīt, ir kā pasaules čempionātā. Dalās grupās, izspēlēt. Nē, nu, saliks grupas, pasaules čempionu formātu paņems. Jā. Kas man patīk Amerikā? Amerikā viņi mēri gatavi, viņi ne no kā uztaisīt kaut ko. Jā. Eiropa, viņi tāds smagnēji, viņiem grūti parorientēties viss, bet kas man patīk, kad MLS uztaisīs? Un tiešām tas nostrādās, jo varbūt tas čempionāts būs īsāks, bet būs uzvarētājs. Būs, un tas ir svarīgākais. Un būs uzvarētājs, kā var pateikt, nu būs... pret kuriem nebūs nekāda iebilduma nevien. Jā, un es uzskatu, ka tas arī svarīgi pabeigt tos čempionātus, lai vai kādi, un tur priekšlaicīgi neko nepaziņot. Ok, piebeidzot futbola tēmu, noteikti jāparunā par labākajiem finansiālajā ziņā, apmaksātākajiem sportistiem. Nē, nevis apmaksātājiem, bet teiksim tā, dārgākajiem. Cena. Cena zina. Piemēram tā, ir veikalā prece. Jā. Ņemsim šņabu. Jā, šņabu. Ir dārgais, nevisādi dārgs šņabu, pat ūdens ļoti dārgs. Jā. Tad šobrīd mēs desiniekā neredzam ne Ronaldo, ne Messi. Tad veci. Ir veci. Tad vairāk nav cenas. Jā, viņi ir, kā teikt... Ok, kurš būtu dārgākais? Dārgākais ir PSG spēlētājs Mbappé. Jā, nu, es varu teikt, vēl vienu sarunu, ko mēs varētu parunāt par šo... Kāpēc vispār tas notiek? Notiek tas, ka mums būs katastrofāls cenu kritums tirgu vispār visiem spēlēm. Tie 300 miljoni, kur te gribēja jau kaut kur parādīties pie apvāršana tādas summas, un tur tālu jau nebūtu 400, ja? Tad tagad viņas nokritīsies, es domāju, divkārt, un tās cenas arī daudz maz normālas tagad, nu, kā var pateikt. Paldies Dievam! Nē, nu, visi jau bija šausmās, nu, ka tas ir nav normāli. Es domāju, ka beidzot tas futbols... Nu, redz, skatītāji ilgi vēl nebūs. Skatītāji ir viena lielākā daļa, kas nes naudu. Nu, no kā viņi maksās? No bankas aizdevumiem? No kā? Tomēr ir, visiem būs jāpārskata savas finansiālās lietas, iespējas un noteikti. Nu, vēl mēs tiksimies pie basketbola, es domāju, tur būs ko vairāk interesanti parunāt. Ok. Ģenerāli, tu atceries, kas bija pirms 30 gadiem, bija ļoti populāra dziesma? Vienotī Baltijā, Lietuvā, Latvijā, Estijā. Baltijas ceļš bija, bet mēs nekad... Cik tev gadu bija seši? Astoņi. Es 88. gadā biju. Tad 6. Es tak zinu.
Bet skaisti labas. Tā kā Baltijas... Sūdus, nē, nē, jā, bet mums vārds Baltijas ceļš asociējās tikai ar politisko, ja? Jā. Bet tikko parādījās, kad ir vēl kaut kāds Baltijas ceļš, bet būs jau kauss. Būs, ne, nesen mēs tieši pagājušo reizi iespējām par to, ka Latvijas izlases trenējās basketbolā, bija divi treniņi, ja nemaldos. Tad izrādās, ka Baltijas ceļa vārdā ir nosaukts turnīrs, tie nav basketbolisti. Jā, Igaunijā būs turnīrs jūlī beigās. Igauņi ir uzaicinājuši par godu šim notikumam, uztaisīt turnīru Lietuva, Latvija, Estijā. Nu, protams, es pieļauju, ka tur nebūs labākās zvaigznes, bet es uzskatu, ka tas ir pareizi, tāpēc, ka ir Baltijas, Baltijas kauss futbolā. Jā, es beidzot būs tāds kauss, kurā, es domāju, nu... Jo jautājums vienmēr bija saktos, kurš ir, kur izlasa labākā basketbolā, tas ir Baltijas valstī. Nē, redz, jā, bet es varu pateikt vienu. O tagad lietuvieši vienmēr bija, kas saka, divas galvas pārāk un ņirgājās gan pa Igauni, gan pa Latviju. Jā. Nu, tagad pēdējos gadus, tāpēc, ka viņi visos forumos ir augšā, mēs, tad tagad jau tās sarunas nav. Un tāpēc arī viņi piekrīt spēlēt. Lietuvieši grib spēlēt ar stiprākiem. Latvija nu, nākotnē ir stipra komanda. Jā. Nu, un Igauņi ir Igauņi. Ja? Nu, viņiem, nu, bet viņiem arī krīze, bet atceries vēl, tu varbūt kāds neatcerās, 1993. Gada viņi bija piekti Eiropā. Mēs nekad neesam bijuši piekti Eiropā. Ja? Tā kā, jā, un tad viņiem bija Pehka tur, un, jā, nu, viņiem tur bija Kūsmā, Pehka, Soks, viss tā kompānija, kas spēlē, ja? Un tad viņiem nokrit kritums, un atkal ceļās, nu, iespējams, ka atkal, zin kā, katrā paudze ir. Un tagad, es domāju, šis trīs izlastīgs, es domāju, nu, vismaz pirmais solīts būs izdarīts. Super, un te atkal brīvi vieta jūs reklāmā, un es gribēju pareklamēt ģenerāli, kuram bija brīnišķīgs saruna 1.1 TV ar Kirļenko. Un arī tu uzdevi jautājumu, kāpēc Latvijai 4 NBA spēlētāji jums nav neviens, un viņš ļoti nekodīgi pateica, nav gatavi. Draugs, rītā būs intervija palaista, iztulkot. Tā, tas bija tikai tas bija tāds rulīts, kurā mēs iemetām, bet es varu pateikt, nā, nu, es, dažas nianses, tu man paprasīsi, interesē tev, par ko bija saruna? Par ko bija saruna? Viņš gulē gultā, man tas jau likās. Nē, nu, viņš bija Los Angelesā, jā. Viņš bija 10. No rīta, es biju vakarā, jā. Jā, tā kā, bet interesantākā saruna bija, kur tā doma bija, tātad mēs sarunājām, viņi taisītu vairākas sērijas, vairākas, tātad šī tēma bija viņa karjera. Līdz 15 gadiem, kā viņš trenējās un kā uztver un kā viss. Un viņa karjera NBA. Bet ko viņš pastāstīja? Pa Jerry Sloan, kurš nesen nomir, pa Karl Malone, pa John Stockton, pa Kobe Bryant. Tāpēc, ka viņš John Stockton, jo viņš spēlēja Utah Jazz. Jā, bet viņam ar katru bija attiecības. Un viņš tās attiecības perfekti izstāstīja. Ja? Kādi bija treniņi, kā viņš aizbrauc, ko viņš darīja, kā, nu vispār visu atmosfēru. Par visu NBA dzīvi. Ot, kas man patīk? Nu, tā analītiskā domāšana viņiem ir nu, visaugstākā līmenī. Tāpēc es domāju, mēs nākotnē sarunājam ar viņu taisīt ne tikai par viņu karjeru, bet par visādiem. Viņš ir, starp citu, arī Krievijas basketbola federācijas prezidents. Jā, mēs runāsim par visādām tēmām, ka jaunatnes basketbola, pa Eiropas basketbola, pa visko. Nu, tā kā... Pietiek savu reklamēt. Ja mēs runājam par jaunības basketbolu, tad Valter basketbola skolē es pats piedzīvoju, bet ir viens cilvēks uzvārdu Jaunups, kurš arī daudz dara lietas labā basketbolam. Tagad mēs varēsim par to pārāk. Mēs kopā uzcēlām VF. Jā, jūs kopā atvilkāt loku. Jā, nē. Būs lidoj dažā. Jā, nu šobrīd VFs ir. Bet Valters nav. Jā, nu, Valters ir, Valters. Čīs, jā, to varam iedzēt. Par augšām cošos, bet stāsts būs par Edgaru Jaunupu, jo... Nav noslēpums, ka Rīgā valda pagaidām viena partija, un pirms ir ārkārtas vēlēšanas izsludinātas, viņi droši mēģina dabūt visu, ko dabūt. Runa ir par Daugavas sporta namu. Un basketbola skola Rīga, kuru vada Gunts Šenkovs. Ja kādam interesē detaļas, varētu nostīties interviju ar Gunts Šenkovs. Viņš perfekti visu izklāstīja, kas Edgaram Jaunupam ir kādu plānā. Viss. Es neko te nekomentēšu, skaidrs ir viens. Mans uzdevums ir, kad teikt, sapcīt jaunu rubriku pilsētā runā, šādu jautājumu uzdot, viņš atbild. Nu, cilvēki var vērtēt un vispārēj, vai tas ir reāli, vai tas nav reāli. Tu tā kā aicini cilvēks analītiski domā. Jā, arī tevi. Skaidrs. Man tas uztrauc un man tas padara... Bet nākušais jautājums nebūs panalītisko domāšanu. Nākamais ir vienkārši, ja jums ir nauda, tad jūs vienkārši, dāmas un kungi, varat palīdzēt izcelt ārā klubu, bet... Panathinaikos. Panathinaikos, jā, bet zinot grieķus... Paskaties, fani.
Fani. Nu, tu, ko tu komentēs? Nu, viņam koronavīrus šajā gadījumā nebūtu. Viņš neķer, jā. Viņš neķer. Nē, nu, ļoti klubs ar tradīcijām. Klubs ar mīnusiem. Bet viņiem ir idiots prezidents. Jā. Vienkārši idiots. Un interesantākais ir tas, ka viņš izdomāja tagad to klubu pārdot. Viņam viss ir apnicis. Viņš visu laiku konfliktē ar Eirolīgas vadību, ar visiem. Cik reizes viņam nav bijis konflikts? 10 reizes mēs arī šeit par to esam runājuši. Un tagad viņš pateica, ka viņš ir mieru pārdot par 25 miljoniem. Kaut gan Valoje ir kluba 75 miljoni. Vispār, jā. Nu, jā, nu, es tā izlasīju. Bet viņš grib pārdot. Kas notik? Notik tas. Fani izlasīja to ziņu, pirmkārt. Jā, un sāk šturmēt viņu māju. Ja? Ja, tas nav nekāds... Bet pasties no šitiem trakiem. Es domāju, ka jāiziet tur visu vienkārši nonest. Tā kā, tā teikt, neraustiet kaķēs ūstām šajā gadījumā par faniem, bet, nu, paaugu Panathinaikos tiek izsolīts. Sekosim līdz informācijām, kas tālāk notiks. Nu, es nezinu īsti, ar ko tas viss beigsies, bet kādā gadījumā, nu... Klubs ir baigām tradīcijām, bet es redzam, ka ja idiots ir īpašnieks, nu, ja viņam uznākusi kaut kāda lēkuma, tad visiem cilvēkiem ir jācieš. Ja? Jācieš visiem arī par to mēs runājam. Ok, braucam tālāk, nesen izskanēja, mēs vienā no mūsu sērijām runājam, cik šodien 40 ar tā sērija šodien. Bet vienā no 2 četrnieki, ja? Jā, 2+2+2+2. Mēs nesen runājam par to, ka Eirolīgā basketbolists negrib spēlēt, čempionātu un NBA visi grib. Figa, teikšu godīgi, NBA arī negrib. Un ir zināms viens, tā teikt, ūdens kulējs, jeb tā teikt, vārde Kreimburkā, ir Irvings, kurš aicina basketbolists nespēlēt. Kāpēc? Klausies, man šis spēlētājs ir, nu, tagad ir, nu, non-grada. Es pateikšu vienu, ja, nu, to ko viņš dara, ja, to ko viņš, nu, es viņu uzskatu vairāk par basketbolu. To ko viņš dara. Okei, okay, ja negrib, ej prom, mut ciet un dara. Jā, ko jā. Viņš dara? Viņš savāca 80 cilvēku video konferenci un visus mūsina, lai nepiedalās tāpēc, ka redz notiek baigie nemieri. Spēlēt nevar, jācīnās par melo tiesībām, pats saņem miljonus, ar vienu lielākā daļa no dzīvē, dzīvo no rokas mutē. Jā, tie jā. Viņam neinteresē. Viņam interesē lielā spēle tagad. Jā, un ar ko tas beigsies? Tas beigsies tas, ka tu NBA sačakarēs. Jā, es nezinu, kā lielā vadība darīs. Nu, tagad ir vispār NBA ir vat tagad 50-50. Dēļ viņu? Jā, dēļ viņu. Jo tāpēc, ka viņš samusina, nu kā, ir arotbiedrības. Jā, ir NBA arotbiedrība, kurā nu, no tiem sastāv spēlētāji. Tur ir notiek, nu, ir kolektīvs līgums un tā tālāk, ja? Bet, ja nav spēlētāji, nespēlēs. Bet bija jau tuvi tam, ka bija apstiprināts, ka Disneylandā visi tur satiekās un izspēlētā formāli. Jā, bet ja nebūtu nemieri. A, kur tā galvenā problēma? Tas, ka tu sāks basketbolu spēlēt, visi aizmirst par mēlo problēmām, un tagad runās tikai par to, kā viņi spēlē, un ka visi skaits šai pasaulē. Tad viņi nevien nodarbojas ar basketbolu, bet jau ar politiskām lietām. Un tas jau, nu, un es pateikšu tā, nu, es tu zini, ja Amerikā Seattle ir ja tur atsevišķa grupa ir izsludinājusi autonomiju. Jā, bez policijas. Jā, to tad var iedomāties, ka šitie varbūt izsludinās vispār, ko viņi gribas. Sapratu, tas, kas notiek Amerikā, nav apstrēšanas, bet ja jums interesē šās lietas, kāpēc tādas notiek pasaulē, nu, tu redz, ka liels izmaiņas pasaulē visur notiek, ja? Un vīrus iedē uzreiz tādu baigāku. Grūdienu, jā. Tas, ka ik pa 20 gadiem, paskatieties astroloģiju, un tur ir ik pa 20 gadiem šādas lietas notiks, tad tur ir attiecīgi palasiet, un viss vecais grūs, un nāks jaun, gan politiskā, gan daudzās lietās nāks jauna spēka ar jaunām idejām. Tā kā, ja, Andra, tev ir viss uztaisīt revolūciju dailē un uztaisīt revolūciju. Ne? Jā, es pajokoju. Viss, nē, nu, kā katrā jociņā ir masa jociņa. bet NBA žurnālisti tiks ieslēgti Disneylandā 3 mēnešus, lai neatved kaut kādu zarāzu, kā saka. Jā. Nē, bet iedomājies tagad tā, tu esi žurnālists, tu gribi strādāt tur. 3 mēneši tu nedrīkst ne iet ārā, ne iekšā. Nu, tu esi palikt iekšā, ārā tu nedrīkst. Tu nedrīkst kontaktēties, tev jādzīvo 90 dienas tur un jāsako līdzi ne sieva, ne sievietes, bet veci, ģenerāli, bet ir amerikāņu kalniņi, ir Mickey Mouse un ir Donalds Ducks. Jā, nu. Tu to orgasmu dabūs nobraucot pa kalniņiem? Jā, bet es esmu bijis Disneylandā un teikšu, tur 3 mēnešus, tur vājprāts, tur sajūtas prātā.
Nedrīkst es arī braukt ar kalniņos, nu tad vispār sūdu rālāk, ko mēs tur darīsim. Es esmu nu, varbūt vienam atļaus ieslēgs atslēgi. Es esmu bijis, Disneylandā, un tur tas nav tā vērts, tur 3 stundas. Es arī esmu bijis, jā. Ok, bet, nu, tā teikt, nu, kā ir tā jādzīvo. Pratsum tālāk, protams, vēl aizvien pasaulē, īpaši tie, kur sociālajos tiklos ir aktīvi, sako līdz, vēl ir atskaņas no Last Dance, no Michael Jordan izrādes. Nu, tā teikt, dokumentālās filmas ļoti bieži vēl tiek dažādas atsaucas, ko saka spēlētāji, vai tas bija, vai tā nebija, nav svarīgi, nerunāsim par to, kas bijis. Bet par to, kas būs, pēc gada būs dokumentālā filma par Magic Johnson. Arī, protams, spēcīga personība NBA un arī ārpus tā. Zini, doma tāda, tas films galvenā, viņa karjera un viņa, kā viņš transformējās par menedžeri. Nu, jā. Ne par menedžeri, par biznesmeni. Biznesmeni, Tātad filma par viņu, kā, nu, tu, es nezinu, cik 60 vai cik procenti NBA spēlētāji pēc karjeras nu, vienkārši vai nu nodzerās jā. Vai pazaudē naudu, nu, bankrotē. Šis piemērs būs, nevis piemērs, kāds bija Last Dance, tur pēdējais, bet šis būs piemērs par personību. Kā teiksim, un interesantākais ir tas, kad visi materiāli ir, Nu, dokumentāla jā. Filma būs piedara viņiem, nu, kā saka, viņi atļauj, bet nav režisori. Andri, tu negribi pieteikties? Jā, bāc, kad ir castings? Nē, es varētu, man izšaukt. Vēl nav režisori, tā kā, bet 21. Gadā filmā jāiznāk. Tas ir tavs mīļākais, jā? Jā, šitas ir numur viens. Jā, jā. Bet arī kā personīgi. Okay, mēs gaidīsim. Bet jārunā par 21. Gadsimt labākajiem sportistiem, tad, lai cik tas dīvaini nebūtu, kurā ir dažādi sporta veida pārstāvi, ne tavs maģiskais Johnsons, ne mans mīļais Michaels Jordans nav. Piecinīgi. Nē, bet Michaels Jordans 98. Gadā beidz spēlēt. Ai, pareizi. Magic Johnsons arī piedod. Ai, beci, gribēja mums iekost. Iet runa 21. Gadsimt, 2000-2020. Michaels Phelps, tas, kurš peldētājs. Jā, tu zini, kas viņam tur ir, ka viņam ir te tāda. Viņam ka plēznes rokas, jā? Jā, jā. Tu zini to? Bet tā ir patiesība? Jā, tā ir patiesība. Nu, kāpēc viņam ir tie rekordi? Nu, bet tie rekordi, kas dabiskā viņam... Dabiskā veidā. Dabiskā veidā. Tāpēc, ja viņam... Atlantīdes. Jā, nu, viņš kaut kā... Nu, paklausies, nu... Es sakau, redzēju... Tu var piedzimt arī ar kaut kādu īpatnību, un viss meitenes ir tavs. Bija tas Ajans Torps arī bija Austrāļiem, tas peldētājs trakais. Atceries, bija arī. Viņam bija vienā žurnālā, redzēju, viņam bija kāja dabiskā lielumā. Nu, tā kā, mēram, KP kāja. Nu, kāpēc viņš tik labi pēlē? Tāpēc, ka viņam tā kāja tik kaut 40 pēdējais izmērs, ka vienkārši tik liela... Nu... Nē, nē, es tik tev stāstu. Katram ir savi... Nē, bet... Jā, bet top 5 ir 21. Gadsimt labākie sportisti ir Michaels Phelps. Tātad tas, kurš pēlē, Usain Bolt, tas, kurš skrien. Nu, tas bija mans mīļumiņš. Kā man viņš patīk. Nu, viņš bija personība. Personība. Tāpēc, tiklīdz viņš iznāca tajā 100 metru skrējā, nu visu pūvu atceries, viņš tev gāja. Ne? Mēs esam viņu aizmirstuši. Vieratlētikā, kā aizgāja Bolts, nav vieratlētikā neviena, nav neviena cilvēka, dēļ kā vieratlētikā, nu, ir vajadzīgi līderi. Viņš kur? Norvēģijā spēlē futbolu? Nē, viņš gribēja, jā, tur viņš gribēja Manchesterā pie Ferguson vēl paspēlēt. Un ok, ok, tie divi, trešais ir Federers, absolūti piekrīt. Nu, to, ko dar Federers tenisā. Dīvaini, ka Nadāls ir. Nu, viņam ir, Federeram ir 20 tituli, Nadālam 18. Bet kāpēc divi tenisīsts? Nu, tāpēc, ka viņi dominē. 21. Gadsimtā viņi dominē. Ok, piekrīt. Un, protams, no basketbola ir Kobe Bryants. Jā, nu, jā, nu es domāju, viņš ir 20. Gadsimtā. Viņa tituliem. 5 tituli viņam ir. Un, jā, es LeBron James Ne, nu, LeBrons vēl varbūt varētu, viņš iztaps ir desmitniekā. Desmitniekā. Viņākā ir, jā. Nav, okay. jā? Ā, nav, varbūt arī okay, nav. Nevajag arī. Varbūt es arī esmu. Nevajag, tā. Nu, ko, no šiem visiem mīļumiņiem karam mēs dosim nāmu? Kuram mēs dosim nu, nāmu? Nu, Phelpsam jāiedo. Phelpsam? Jā. Magicam Johnsonam pa filmu. Par ko? Nu, iedod kaut ko, nu. Labi rakst Magic. Magicam iedod. Magics par to, lai visi sportisti skatās filmu par viņu. Un tad, kad viņi sporto, atcerās, ka dzīve ir pēc sporta arī vēl. Saprat man domu? Es ļoti dziļu uztvēršu. Nu, es to ļoti dzīvi. Varbūt mēs varētu iedot arī Edgaram Jaunupam? Nu, tu... Skaidrs, ka tu pat nē, nāk. Nē, tu jau var iedot, bet... Es iedošu. Nē, labi. Nav. Mēs te smējamies, bet... Mums jādod pa labiem darbiem. Nu, ja viņš paņems, tad gan iedosim. Okay. Viņš paņems Daugavas sportnam, tad ja viņš paņems Daugavas sportnam, tad noteikti ir... Iedosim. Noteikti, ko mēs varētu iedot? Ok, es Phelpsam neiedēju. Ok, lai būtu Maiks. Viņš ir Maikls vai Maiks? Maiks, laikam, jā? Nu, cik viņam liekas?
Maikls Fels, cik viņam nav, cik viņam ir tās olimpiskās vienā mums vienā izcēlās septiņas izcēlās. Zini jau nav. Ok, bet vairāk ar nedosim, jo man ļoti, es ļoti gaidu nākamo sadaļu, es seksīgoju šoreiz. Es varu paklusēt? Nē, tu nevar klusēt, tāpēc, tāpēc ka, jo tad es laiku būšu stāvā sajūsmā. Tu mums es vairāk kārt teicis ar atklātā veidā, ka uz pohām, ja tā teikt, uz paģirām, baigi brīvu roku, mīgs roku, labi metās. Es pats es piedzīvojis. Tu arī? Jā, skolā, jā. Bet tu esi, ak, skolā jau dzēri, pārkāp likumu? Nav ko teikt. Jā, bet, Aleksandrs Saša Ovečkins pateica skaidru un gaišu, ka viņam nekad pohas nav bijušas. Jā, nu mēs paklausīsimies. Paklausīsimies. And you fell asleep, beautiful photograph, next to your then pregnant wife. Inquiring minds want to know, Ovi, what is your best hangover cure? I've never been a hangover. I've never been a hangover. Jacks, uzreizsaka, tu esi supermens. Yeah. Es pieļauju, ka viņam varbūt tāds ir atmiņas. Bet atceries, kā viņš atzīmē to? Nu, kā Stanley Kausam, liekas, bija vienkārši tas, kurš apdrošināja. Bet ar cilvēku, nē, nu, varbūt mēs varam pa pohām parunāties, bišķi vairāk. Bet es par to piedāvāju runāt priekā. Jā, nu, pastāst, aktieriem jau visiem ir pohas, ja? Mēs esam cilvēki. Dažkārt diezgan liels. Bet paklausies, arī man nav ko slēpt. Mums, ne, ir divas lietas. Sportā tu pirms spēles dzet nevar. Jā. Tas tu koordinācijas zudums un viss, bet, teiksim, ja tu esi iepriekšā vakarā dzēris un pamodies, nu, un kā teikt, nu, tad... Tā, psiholoģiski tā, ka tas tavs ķermenis tā atbrīvojās, un tā rociņa tik mīkst, un tas metiens ir pareizs uzreiz. Atīk līdz tu esi sakaņšājies. Es tev pateikšu, kāpēc. Ja vārds pohas, ir no vārda pohuj. Tev vienkārši atbildīšu rasti nost, un tev vienkārši labi iet. Teātri ir otrādi. Teātri pēc pirmizrādes, otrā izrāde skatās, tas nerakstīja likums, viņi būs sūdīgāk nekā pirmizrāde. Nu, arī. Pateikšu pēc, tāpēc, ka tu uz pirmizrādi ļoti koncentrējies, tev nervi, tu nospēli, tu izrādi, un tu kā atlaidi. Iešau kārtīgi, ja? Arī tas. Un grūti fiziski savākties uz otru izrādi, jo... Uz otro spēli mums arī grūti savākties. Tur mēs esam līdzīgi. Ok, Ovečkinam problēma nav, viņam vienkārši nav hangovers. Braucam tālāk, ir, mēs runājam par Magic Johnsonu, par personībām sportā, un es domāju, ka mēs esam pienākuši, un paldies, ģenerāli, ka tu ielik šo sportistu mūsu sarakstā, un jau skaidrs, ka viņš ir nopelnījis nagu, ir runāja par mani Pacquiao, tad vienīgais... Filipīns, tas, nu, super zvaigznes boksers, vienīgais, kurš Mayweather tur mēģināja visu ik pa brīdim tur, nu, tik galā. Nu, viņi vienreiz cīņi bija, bet jā, ne, viņi netikās savās labākajos gados. Labākajā formā, nu, jā. Jā, nu, viņš bija vecs, un Mayweather, kurš spēlē... Tikai jā, viņi, es to pateiktu tā, viņi varēja boks padarīt daudz... Bagātāk, ja viņi būtu uztaisījuši trīs cīņas. Es domāju, tagad viss televīzija būtu... Es nesen tikko biju ieslēdzis tur arī cits cīņas, kur mani Pacquiao cīnās ar Barrero, ar Morales, tur bija tāds. Ja? Bet ko viņš dara? Viņš... Grib būt par prezidentu vēlēšanās. Jā, viņš piedalīsies prezidentu vēlēšanās Filipīnas. Un es nedodu ne piec, ka viņš varētu uzvarēt, jo es arī nedaudz lasīju par viņu to vēsturi vienā brīdī, ka viņam bija tas... Un tu biji salīdzināts Mayweather ar viņu, kur Mayweather iegrūd naudu savās basēnos ar naudu piepildītos un mašīnas pilns. Jā, savukārt viņš ceļ skolas Filipīnās un mēģina to, un es domāju, ja tur ir tauts tiesības kaut kādas, es domāju, viņš vienos vārtos. Ne, bet redzot, viņš jau nāca no namaks ģimenes, viņam ģimenē bija NT bērni, viņš vienīgais, kas uzturēja visu ģimeni, ja? Nu, cilvēciskais faktors viņam ir ļoti augsts, es domāju, Ja viņam tas intelekts vēl, to mēs nezinām, bokseriem ar tev intelektu parasti tikā ir, ja, bet saprast, tev sit pa galvu visu laiku. Ja, nu, Neļau sit arī? Nē, nu jā, bet iedomājies, cik viņam knockdown un tā, nu viss tas ir dabis faktors. Ja viņam tas intelekts pietikt, ja, es domāju, savāc labu komandu un cepa bet, mēs. Jā, bet viņš nebūs pirmais boksers, kurš ir politika aizgājis, jo mēs atceramies Ukrainā ir Kličko. Bet viņš ir tikai pilsētas mējas. Pilsētas mējas. Ok, lai izdodās, noteikti ir pelnījis jau nagliņu, bet mēs nāsim tālāk, runājam par ģimenes uzbūvi un ģimenes attieksmi, tad... Valentīns zina 89 gados, kad tev piedzimis bērns un tev piedāvā piedalīties dzemdībās, tu droši vien vispār jau atsaka arī tas nekas, ka kaut kā liels atsaicības. Un par Eklstonu kungu. Klausies, mums vēl viss priekšā. Mums viss priekšā, jo Eklstonu kungam 89 gadu vecumā, bet dzimis bērns, tas ir... Puika. Puika, jā. Un viņš saka, es tad jau sacinējuši, Džeki nebūšu, jo šeit brīnišķi. Jā, viņš visiem mačiem parasti ir un nāk klāt. Jā, viņiem būs bet 89 gados vēl aizbraukt uz mačiem.
vēl uz visām, nu, tam formulas viens sacīkstēm un vēl tur tusēt. Man tas vispār ne. Nē, nu saprotu, ko, a viņš tagad es nebraukšu, jo man redz jāpiedalās dzemdībās. Vispār tas tāds unikāls gadījums, man liekas, ka kā tev, nu, tu varētu tas... pakomentēt, draugs. Nē, bet nu galvenais, ka noteikti slimnīcā un tur Tā nav ko teikt, ja. Deņos. Bet sapur nost, ja? Nu, klausies, tā... bet viņš ir piemērs. Viņš, nu, šeit arī var paskatīties. Es domāju, tu varētu nāgalu viņš ir nopelnījis. Protams. Cik liela parāda? Tu... Cik liela šitik? Šitik, cik... Līdz tam mēs tiksim, bet tā ir patiesība, ka Eklstone kungs pateica, ka sacensībām nebraukšu, man jāpiedalās bērnu dzemdībās, bet nu nevar atstāt tādu drostaņu vien paši skaidrs. Jā, vēder liela. Jo, Heidi, bāt pēc tādu beidu. Jā, nu labi. Ei, nu, Viņam tā ir otrā sieva tikai. Tikai, pirmais, 90 gados otrā sieva diezgan stabils džeks. Ok, tas nekas, bet atgriežamies mūsu platu grādos. Ik pa brīdi mēs slavējam kādu no mūsu sportistiem, kur ir diezgan aktīvi sociālajā video, un mēs nevaram nepieminēt Jāntimu. Nē, mums ir tradīcijas. Latvijas basketbolā, nu jau ir tradīcijas. Apuļveidiem, gradzinveidiem kompozīcijā sakās. Paiet laiks, mēs atgriežamies. Jānis Tīma, kurš ap citu bija Eiropas tajā balsojumā viens no to 5 mūsu izlases spēlētājiem, ideālajā variantā, kopā ar savu, kā viņa metina sauc, Sedukovu. Ir ļoti aktīvi video, un mēs... Viņi ir dziedātāji. Un, šeit un mēs padomājam, ka mums taču tāds kaut kas ir bijis. Un tinā mūsu laika mašīnu, mums taču ir kas? Ziemeļvējš! Olga Rajecka, tā laikā mans ir Migliniece, un viņas vīrs Igors Migliniecs. Balds Zeķīca! Paskatieties! Eduards Vedenbaums! Eduards Vedenbaums, kā es esmu... Tā ir Baltijas jūra vai Rīgas jūras līdz? Tā kā, un suns, un ja tajā laikā viņam būtu bijis Instagram konta, būtu... Prasies, kāda mate atliekam, tā kā Latvija Ulmaņa laikā jau. Bet, Olga, ja tu šo te kādā veidā, tev kāds nosūtīs šo ziņu, mēs arī mīlam, jo tā kā tu dzied, tā nedzied, un neviens nav dziedājis, un ilgi nedziedājis. Nē, bet Igors parādīs ir piemēru, nu... Viss, un Jānis Tīma domā, ka viņš ir pirmais, kurš šitā kaut kā. Nav, viņš nav pirmais. Latvijā mums viss jau ir bijis. Super, tā kā es noteikti došu reizi nāglu pēc īsu brīžu, bet tiksim... Teikam dot, jā. Mēs lecam no kaut kā tāda mūsdienīga un viegla līdz kaut kam smagam un nopietnam un pieķeramies klāt Vesbrukam, kurš ir piedalīsies filmā par 1000... NBA spēlētājs, jā. Houston Rockets... Nu, kas vienā gadā bija arī labākais... Nē, bet tas, kas noteikti tādā Amerikā, mēs pieskāramies. Viņš iegulda naudu par filmā, dokumentālā filmā par 1921. Gadu. Jā, Tulsā, kur notika tās grautiņa, kurā ļoti daudz melnādaini aizgāja bojā un... Un, principā, notika viena no melnādāja no tāda iznīcināšanas. Jā. Nu, tagad, man liekas, tas īstais laiks ir, nu, ka visi... Mēs redzam, negrib spēlēt, ieguldi filmās. Nē, okei, ja tu sabiedriski nodarbojies, nav problēmas, bet neatsakies spēlēt. Tā tagad ir tava mājas. Nu, sapat, viņi tur visi tie... Viņi pelna ļoti lielu naudu, da viņi var darīt, ko viņi grib. Un viņi arī nosaka noteikumus visus. Bet arī viņš ir tajā sarakstā, kurš... Es nezinu. Vēl tikai Irvings Musiņa. Pa Vesbruku nekas nav dzirdams. Gadā nākošais būs. Jā, novēlam, lai izdodās, jo atgriežoties pie Kobe Bryant, atganāsim, ka Kobe Bryant ir dabūjis Oskaru. Tā gan ir animācija, bet kino... Iespējams, dokumentāla kino viņš... Varētu būt pirmais, jā. Bet viņš nebūs režisors, viņš būs iespējams... Vispār, tu redzi, man ļoti gribas pieteikt nākamo tēmu, jo tā ir atbilstoši mūsu seksīgajai sadaļai. Autobraucēja, varat googlēt, meklēt, jums patiks. Reni Greisi izskatās šāda. Un tā likās, ka tas kaut sociālā bilde, bet stāsts par to, ka vienkārši pietrūk naudas. Nē, viņa Austrālijas braucēja ļoti talantīgi. Bija talantīgi. Un... Kāpēc bija? Bet kas ir autosports, tu zini? Mani. Autosports prasa daudz naudas. Always funny. Jā. Tu nevari vienkārši... Tu zini, ka formulā tagad vietas pērk, ja sponsors ir, tad tikai formulā viens tu tiec sastāvi. Jā. A kur nu vēl kaut kādiem tur... Bet viņai tā kā paredzēja labu to nākotni. Bet piķi... Viņa palika parādā. Un viņa dzirdēja labu latviešu tautas dziesmu, jeb ne tā no tautas dziesmu, viņa latviešu dziesmu, kurā dzied seks ir labs, ja to dara. Un viņa pieteica savu kandidatūru. Viņa nepieteica, viņa aizgāja uz porno. Kā, ko? Viņa kā vienkārši... Vienkārši aizgāja strādāt un viss, nu, un tagad ir miljonāri, nu. Ko tu teiksi?
Zašibīs. Parādiet linku, kur ir links, nu pasniedziet, visi kārtībā. Es Buda, vienkārši, nu, es domāju, ka ieguglējiet. Buferi labi, buferi, jā. Nu, te saka, tas bumpers. Bumper, jā, te divi bumperi labi. Tātad vēlreiz dāmas un kungi. Jā, paklausies, šeit viņai nav tie bumperi tik lieli, jā. Nu, tu ir Harvejs Normans. A, te ir tuvās un tālās gaismas, paklausies. Mīļie, es jums saku, Renī Greisī. Toču, nē, labs. Bet, zini, lai tas nebūtu slimīgs, kā teikt... Ieradums? Jā, nu, mēs bieži par to runājam, kad sievietēm... Bet pagaidu, kur mēs pārkāpjam noteikumus? Pagājušo reizi Rumānijas futbola klubu, jā. Mēs informējam. Gribēja Rumānijas futbola klubu pirkt, ļoti playboy skaista sieviete. Un šoreiz mēs esam nonākuši par atbilstošu sporta, mēs neko nepārkāpjam. Tātad, šeit mēs dodam Eklstonam tavu nāglu, jā? Jā, Eklstonam noteikti. Manī Pakjāo. Pakjāo. Uzrakst Eklstons 89, bet viņam šogad būs 90. Viņam būs 90. Eklstons. Nu, ielēdz 90. Eklstons 89 plus 1 ir 90. Pakjāo, prezidents. Jā. Nu, ko, kam mēs varētu iedot? Mēs iedosim dziesmai Ziemeļvējušu. Jā. Jo... Tev patīk, jā? Man patīk. A, varbūt mēs pārī varētu uzdziedāt, Andri? Klusums. Klausies. Nu, tā nav ko pateikt. Nu, pagaid, tad, kad... Tev patik? Man, nu, nekādu... Mēs varētu dienvidvējuši uzspēlēt. Mēs varētu dienvidvējuši uzspēlēt. Pagaid, un es personīgi gribētu piešķirt naglu Renī Greisī. Grib, jā, to pa bamperiem? Jā. Tad. Atzīšos, man patīk sievietes, nu ko darīt? Klausies, tas ir retums, ja? Tas tā, ka... Tu neesi liberāls, ne? Tu droši vien konservatīvā partijā. Es esmu konservatīvs. Ok, arī ar to no mūsu redzības beidzēs, jo mēs pievēršamies mūsu sadaļa tautas nāgle, un jautājums bija ganā interesants. Atgādināsim, ka Dairis Bertāns intervijā sporta avīzē bija pateicis, ka viņam nepatīkās nezinu, smirdīgs ģērtūs ir. Kurā tas bija? Saratovs. Ģērbtuvē, Aftador, jā. Ir kā tur līdzi bija aizbraucis. Jā, ir kā līdzi. Aftador nepalika parādā, viņi pateica, ka Timmams smidē mūte. Un tautas naglas jautājums bija... Bertānam, jā. Un tautas naglas jautājums bija... Kā tu atbildētu Daira vietā sarātos Aftador tvītam par smirdīgo muti? Jūs bijāt excellent. Nu, skatāmies. Nav nesmirds mirt tiem, kam nav naudas, tas jau skaidrs, par kur. Ja zobi skrieši. Ja klubam nav naudas, tas mirt viss, kas ar to saistīts. Ģērbtuves formas vadību un arī sociālajā tīkli. Ok, paldies, gatavi. Ēriks, labs vē. Pesimists izdarot konjaku. Fui, kā smirt pēc blaktīm, optimists pēc. Kā smaržu pēc konjaka. Nu, skaidrs, ka tur mums galīgi nav. Ēriks, labs, jā. Atraucam tālāk, kas dabis, tas nav kaidīgs. Nu, skaidrs, latviešu ritīgais. Rūpjās smidiens, jā, smidīgi. Gudi drist no malku cies. Ok, spāns galvenais, ok, spāns, bet tas tagad tāds sauklis. Jo. Un die grošen šlange. Ā, liela šlanga. Tam ir liela šlangs, jā? Tas ir godīgs cilvēks, ka tas vēl nav nekas saudzinājumā ar značoka, novičoka, gāzēm. Značoks un novičoks, jā, nu? O, un neko vēl ir vants, tas tagad no kamēl rotaļām kādu gaisu elpo tādu muti. Mēs nebija, tiešām bija vairāk, mēs vienkārši paņēmām. Bet labi, paldies tautai, kur mums nu, uzjautrina. Kuram dodam? Nu, es nezinu, viss bija labi. Vai gāzīte? Vai to, ka... Pašā sākumā? Vai gudrīs to malku dirst? Tas ir viens un pirmo. Hokeja fans un pirmais bija. Lai iet hokeja fanam, tāpēc, ka viņš raksta par basketbolu. Jā. Ok. Gudri! Irs nav malku cirs, dāmas kungi. Šīs solās būtu karsts nedēļa. Atgādinu, ka tu līdz pēc mūsu redzījuma pārslēdzieties un meklējiet, kāda rezultāta būs virslīgā, jo tur būs bumba, būs 11 laukuma spēlētāji, nebūs skatītāji. Būs Kiriļenko intervija. Jā. Būs vēl pāris rubrikas pilsētā runā. Būs par basketbolu un skaidu. Par futbolu. Ok, būs. Būs ļoti interesanti. Intrigi būs. Un mēs pēc nedēļas nebūsim, jo būs Līgo. Bet 29. mēs... Janītim bizi lipauti Līgo. Andrītim bija kādi? Melni. Jā, melnīt.
Daudz ko. Es palieku, mēs paliekam šeit, jūs paliecat tur. Tiekamies, man liekas, ka 29. jūnijā īsi pirms vasaras briedumu. Mamma zvana, jo kādīt, kādīt. Čau.